Ražas svētki ir atnākuši īsti rudenīgi, saulains, taču diezgan vējains. Tas gan nav atturējis šeit Sinavillā pulcēties tūkstošiem cilvēku. Kamēr lielākajā kinopilsētiņas teritorijā augļi un dārzeņi izlikti pārdošanai, Mākslas akadēmijas studenti tos steidz spraust uz pašu darinātām metāla konstrukcijām. Šeit top viens no svētku simboliem. Kad divas dienas domāju skices, jo, nu, kad ir brīvs, tad var, jebko var taisīt, un tad vienu dienu izdomā to, pēc stundas izdomā kaut ko citu, un, nu, kamēr, nu, bija vairāk varianti, un tad nonācām pie šī. Veroties no attāluma, instalācija atgādina krāšņu gaili, kas tiek iemūžināta nevienā vien fotogrāfijā. Tikmēr visapkārt notiek tepat Latvijā audzētu un ražotu pārtikas preču andele. Zīmīgais vairākām lietēm darbojas nevis algoti pārdevēji, bet gan paši saimnieki. Kurš tu vēl, ja ne, saimnieks labāk zinās, kā to produktu pasniegt, pastāstīt un noprezentēt. Un ja pašam tas patīk, ko tu dari, tad, manuprāt, tā ir forša iespēja, ka tu vari satikt reālos pircējus, parunāties, uzzināt, kas viņam patīk, kas nepatīk, un pēc tam domāt, kā savu produktu padarīt labāku. Šāds modelis ļoti izdevīgs arī pircējiem. Tā var noskaidrot, kuri kartupeļi būs labāki vārīšanai, kuri cepšanai. Tāpat, kuri no kooperatīva mūsmāju dārzeņu burkāniem ir saldākie, tā tad ideāli piemēroti sulām. Tās ir šķirnes, kuras mēs izlasām ne tikai, lai viņas ļoti labi augtu mūsu Latvijas zemē, bet tās ir šķirnes, kuras ir ļoti, ļoti sulīgas, kuras ir ļoti saldas, un, protams, tādēļ arī šī sula ir iznāk daudz vairāk nekā varbūt no citiem burkāniem. Tāpat, kurš no ķirbjiem ir vispiemērotākais pagatavošanai cepeškrāsnī un vizuāli atgādina kūku. Viņš īstenībā skaitās nevis kā cepam ķirbis, bet kā veselības ķirbis. Piecās daļās ķirbītes sagriežam. Un katru dienu vienu daļu apēdam. Pietiekošo daudzums cilvēks uzņem vielas, lai izvadītu no saviem šlakvielas ārā. Stāsts par to, kā veicas ar produkcijas noiet kopumā, katram ražotājam ir savs. Rūķīšteja audzētāji secina lēnām, taču augam. Ik gadu tiek palielināts dažādu zālīšu un ziedu audzēšanas platības, un gandrīz visa produkcija arī tiek izpārdot. Kādreiz patikās viss spožais un tas, kas nāk no ārzemēm, bet tagad beidzot varbūt atmodušies ir un saprot tomēr tās vērtības, kas pie mums te patām aug. Arī pircēji atzīst, ka ir gluži vai izslāpuši pēc agrāk tik ļoti populārajiem gadatirgiem, kad visu var iztaustīt, izsmaržot un tad atvērt maceņu. Nopirku jau asinis nesu, gabaliņu pagaršojas no Rēzeknes. Kāpēc ne, tad kartupeļus apstīšos, kā tas ir normāli. Un tā, es domāju, ka tie ir normāli. Šie ražas svētki Sinavillā bija pirmie, un spriežot pēc apmeklējuma, nebūt nepēdējie. Ivo Jurkāns, Sergejs Zavrotņevs, LNT.